pastāstīšu par telefonu. Par savu telefonu. Šis telefoniņš ir savu laikā nopirks, tas notiek kāds 2006 gads, vai tik vecs telefons. Nē, 2004. gads. Vispār Nokia 5140i. Vienkārši viņš nokritās cenās, nekam par kādiem 100 latiem viņš nopirka. Nu, jo viņš ir, kas saka, putekļu izturīgs, vismaz tādu mitrumu izturīgs. Es arī esmu braukājis ritē met pie zemes, ļoti bieži met pie zemes. Pat parādījis bērniem, arī demonstrējis, kā viņi var mest pie zemi, no 2 metru attālumā bērni pat metuši viņu pie zemes, viņiem nekas nav noticis. No 2000. gada. 5 gadi. Un tā kā baterija tur es nezinu cik ilgi, es viņu, es nezinu cik ilgi, jo es ļoti cerētu, ka viņu lādēju. Nē, es nekad skaitījis, varbūt 2 reizes, varbūt 3 reizes mēnesī lādēju, varbūt tās. Jā, ja man zvana, varbūt var daudz zvanos, varbūt bišķi vairāk. Bet, kas te labs tās forši iekšā ir labs, jā? Kas man patīk labākais? Paņem, patīk, kompas. Vai kompas, vai rezervi kompas tur ir. Viņi griežās, var atrast, ja pazūd mežā, var atrast ceļu. Es vispār zinu, kur tu atrodies. Tad ir chronometrs nerādījuši, un tēmēs arī termometrs. Termometrs, man ir, termometrs. Termometrs, pēc man arī rāda, priekšepanāl, cik rāda grādus. Pēc piecļos, es nosals, esmu izdzīvoklī, man prāt, tikai 15 grādus silts. Vai augsts, kā to ņem. Kas vēl te labs ir? Kompas rādīja, man vēl ir pie audio, tie radio tas tā visiem ir, tad man ir tāda ierakstītāja visādi, un man ir trokšņu mērītājs. Trokšņu mērītājs decibelos rāda. Decibelos rāda trokšņus, tev nevar redzēt. Vai esam jāregulē kaut kā. Vispār decibelu mērītājs būtu pišķi jāprāda, kā tas izstās. Ok. Tā. Jā. Trokšmērītājs. Redziet kaut ko? Vajadzēja paregulēt skaņu. Tagad, trokšmērītājs. Tas labais. Es vienkārši koncertos mēru trokšņus. Un dažreiz ir 100 decibeli, 130 decibeli, tur nerāda, tur 126 man kāds bija griezt, jā. 126 decibeliem tikai no 100 uz 126 laikā. Tā, baiglamā lieta. Kad viens otru nedzird, tad mēs izvēl karā un mēru decibels mēru. Bieži izmantos. Barčikos es bieži izmantos, jo pa pjanku tikai mērīgi decibels. Tad tu zini, iedzeram par šiem kārtējiem 130 decibeliem. Bet te jau, 130 nav, bet kaut kāds 126 uzrāda, jā. Un tāds. Kas vēl tāds ir? Kamēr vispārējais sūd, es mazliet. Kas vēl tāds te ir? Man mūzika labākā. Mūzika iepliek, signāls, gaismas, pagaid, nē, tas nav tas. Izceļi, tas nav. Kur bija? Signāli, signāli. Zvan signāli. Tagad parādīšu, ko es. Un tāds. Un tā ir man melodija. Es to klausos no 25 gadu vecuma. Es pazīm baigi ilgi jau klausos to muziku.
vispārīgi. Nu, jums skaidrs, ka vispār manī. Un šitādi, es to vajadzēju palaist fonā uzreiz, bet nu vienalga. Nu, vienā sakot, situācijas sekojošos. Man gribās tikā no tā telefona atkratīties. Bet es ieeju veikalā, mobilā, es neko neredzu. Nav nekā tur. Un feature, tam līdzīgs tāds un tāds, man nevajag. Man interesē telefons, ko varētu lietot zem ūdens, viņu ir kaut līdzā, un arī, ja tu esi atradies ar cilpu un betonu kluci zem ūdens, tu var piezinīt un izsaukt glābšanas dienestu. Pieņemsim, ja tev degošs lidmašīnas var piezinīt, jā, tas ir karsti misterīgi, lai būtu, ekstra, bet, tāds zvanīšanas viedoklis tikai ekstras, jā. Kamera var būt tāda ļoti labi, pieņemsim, kas, kamera, pieņemsim, tur tā, kas, pieņemsim, var ielikt kameršā, vispēc filmē, viņš, pieņemsim, tā telefons 6 stundas, 10 stundas vienkārši filmē ar skaņu, tikai video filmē, pieņemsim, jā. Tāda, drīzāk tāda spiega līmenī vienkārši. Es vienkārši gribētu uz kaut ko uzkardināt, braukt riteni un filmēt, ko rakst. Ko braukā, to ierakst. Skaisti vienkārši. Un, ko satiek, cilvēks ierakst visu. 6 stundas rakst. Jā, tāda telefona funkcija man derētu. Bet, tāds īsfilmīs, kā te nofilmēt un tāds, un kur tur filmēt telefons, nesakrāt, bet, ātri izlādējās, tas neder. Vajag tā, lai, ka filmē, lai nofilmēt daudz, pieliec pozīti, nešau viņus filmē kaut vai visu 2-4 stundas filmē, un, lai galvenais, lai viņi var mēcēt karstā ūdenī, nē, man tik anekdoti izstāstīšu. Un viens tāds par divu krīvu nopērk, tad nopērk dargos pulksteņus, tur orāls pulksteņus, tagad mums saka, superīgi pulksteņi, viņus nesasist, ne ūdens izturīgi, ir sāli izturīgi un tam līdzīgi. Viņi visi izmēģina, jā, un paņem uzvāru viņus. Un, jā, aiziet bojā tu pulksteņi. Tagad aiznes, viņas apmaina, garantīgi mužīgā. Apmainiet pulksteņi. Viņš pēc kādu laiku izdomā atkal nopīt tas pulksteņus. Un tagad nāk līdzā instrukcija. Un lieliem burtiem uzrakstīt. Niki piķiķ. Tā kā, telefons varētu būt, izņemot, viņš varētu neizturēt vārīšanas temperatūru, viņi nevarētu ilgi vārīt, varētu pa stundu nevarētu vārīt. Bet, šodien ikris, viņam vajadzētu izlāpt dzīvību, bet, viņam jābūt tā, ka, varbūt stundu viņš nevarētu izturēt. Vai, piemēram, tādā stilā. Un tā kā es esmu izklāstījis savas vēlmes, es gaidu piedāvājumus. Protams, pa lētu cenu, nedārgāk pa 100 latiem. Nedārgāk pa 100 latiem. Vispār, es pat tagad pa 100 latiem, pat tagad tagad telefonu cenas tāds, ka 50 lati tāds telefons varētu maksāt, kā pateikt. Jo man nevajag nekādas liela ekrāna, galīgi nekāda liela ekrāna nevajag, jā. Vienīgi varbūt kā krāsains. Bet, liela ekrāna, šis ekrāns, kas man ir, pilnīgi pietiek. Es viņu iztos reizi dienā, kad atsūt kāds izziņa, jā, vai 3 dienā. Tas ir viss. Man priekš, es viņā nestos. Nav vajadzīgs. Un tā. Un arī, man arī nav vajadzīgs. Tev vēl kas te bija. Tev vēl lukturīči tam ir. Lukturīts ir. Lukturīči tam telefonam labu lieta ir. Kurai vajadzētu nākamajam, jā. Jo es ļoti bieži izmantoju.
Apakšā, iziet. Vai pierādīt, redz, upturīts ir. Redz, spīd, normāls spīd. Tas ļoti labi, jā. Ļoti bieži izmanto upturīt, jā. Un te vēl ir līmeņrādes. Līmeņrādes arī ir. Kur te bija līmeņrādes? Ka līmeņrādes pat augšā te ir līmeņrādes. Tas līmeņrādes var komplekss, bet arī līmeņrādes arī. Tas vienkārši šūpājās, piemēram, kā likās, ka kuģī šūpājās, tad tu pastīk līmeņi, jā, tad tiešām šūpājās. Tas ir viss. Labi. Tas ir viss. Pārtraukam. Čau.